Aizsācies piektdiena, jau piektajā diennaktī tūdaļ ieritēs labdarības maratons dod 5, kad Latvijas Radio 5 raida no stikla studijas, Doma laukumā 6,5 diennaktis vācot ziedojumus un stāstot par šī gada tēmu palīdzību riskam pakļautiem bērniem un jauniešiem. Dīžais Toms Grēviņš šogad ir vienīgais, kurš pastāvīgi darbojas studijā un šobrīd viņš pievienojas mums Rīta panorāmai. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, Rīta panorāma! Jā, es tagad nezinu, tev tur ir rīts, vakars, kā tu vispār strādā, kas notiek, piedod, tas ir personiski. Nesen uzreiz. Modies, droši vien. Jā, jo pirms mēs runājam par skaitļiem un būtību, man tiešām gribas personiski pavaicāt, kā tas man iepriekš nelikās kopā, kā tur var trīs cilvēki to diennakti nosakt. Kā notiek to vienam, kur strādājot? Tu guli kaut kā darīt? Tu neklausies radio, jā? Laiks ir diezgan relatīvs. Laiks ir diezgan relatīvs šeit stikla studijā, bet diena ir sākusies. Arī Latvijas televīzijas 7. Kanālā ir redzams viss tas, kas šeit šobrīd notiek, un nav svarīgi, kā svarīgi ir, ka varam un dodamies uz priekšu, un 21. Decembra vakars jau patiesībā ir daudz aizsniedzamāks, nekā tas bija 15. Decembra rītā šo visu aizsākot. Tas nenoliedzami, jā, bet 137 tūkstoši, mēs jau minējām ziņās arī skaitli, 657 eiro. Kā tas process, kā tu to saredzi, sajūti fiziski, nu kā tad džingstošas monētas laikam tur nebirst, vai ir arī tāda ziedojuma kastīte, kā iepriekš? Visgan, tur es mēģinu šobrīd rādīt, tur ir naudas kastīte, stikla studijas, ļoti, ļoti lielā attālumā no manis, bet ik vienam cilvēkam, kurš pienāk klāt šeit stikla studijā Doma laukumā, ir arī kāda monēta iedžingstināt. Un ļoti laba iespēja tieši nu, kādu gadu krātās monētas ņemt un šeit izbērt, jo ziedot LV atšķirībā no citiem cilvēkiem var bankā samainīt tās mazās monētas bez komisijas maksas. Un tas nozīmē, ka visas tās monētas arī ieiet iekšā šī gada labdarības maratona dod 5 ziedojumu. Kā jau katru gadu arī tēmas, ko jūs aplūkojat, kam jūs vācat ziedojums, nav absolūti tās vieglākās. Kā tev ir pašam to visu nu, caur sevi laist? Pie tevs nāk cilvēki, dalās savos pārdzīvojumos, to visu uzklausīt, padot tālāk. Tu esi tāds vidutājs, kā tu pats ar to visu tiec galā un kas arī tev varbūt visvairāk raizķēr šajā laikā? Tam īsti nav sakars ar... Ar to vienu būšanu, tad, kad mēs bijām vietā, tur jau tāpat lielākoties dzirdi visus svarīgākos un aizraujošākos stāstus vai arī tiec pie vissvarīgākajām atziņām, bet, profesionāli tas ir tā, ka tev priekšā ir scenārijs ar 158 atsevišķām sadaļām un tā tu arī katru no viņām vienu aiz otras. Arī veids un izveids. Saruna ir šausmīgi daudz, no es tiešām domāju, kolēģi, par nākotni. Es viss ir YouTube, viss ir sociālajos tīklos, jūs paši esat daudz ko redzējuši. Ir grūtākas sarunas, ir vieglākas sarunas. Man tiešām visa apziņa bišķi koncentrēta uz to, kas šeit notiks vēl, nevis uz to, kas ir bijis, jo tas, kas ir bijis, tas ir bijis. Bet, nu, protams, notiks vēl un ziedot varēs vēl un ne tikai šī maratona gaitā, bet no to, ko šobrīd jau var darīt, es domāju, vēlreiz noteikti nāks par labu atgādināt. Dot 5 LV, vismaz 5 eiro, iespēja pasūtīt dziesmu un ziedot, vai ne? Nē, nu tas, ko ik viens var darīt, ir aprunāties ar savu pusaudzi, kas ir kaut kur blakām, vai nu ģimenē, vai draugos, būt kopā ar jauniešiem, izvēlēties, ieraudzīt un netēlot, ka tie jaunie cilvēki ir tukša vieta. Un tam nevajag 5 eiro, tam vajag vienkārši cilvēku uzmanību. Jā, tas ir divas lietas, kuras var noteikti darīt paralēli, gan aprunāties ar savējiem un būt kopā, gan arī ziedot. Paldies, Tom, tik tālu, mēs rīt vēl sazināsimies ar tevi. Un parīt arī sazināsimies. Lai veiksmīgs maratons. Brīnišķīgi. Atā. Turpinām jaudīgi. Paldies. Toms Grēviņš no stikla studijas Doma laukumā par labdarības maratonu dod 5 runājot 8:05, ja nemaldos piektdien sācies. Tas nozīmē, ka no tieši akurāt pēc pusstundas būs piektajā diennaktī arī šis maratons ieritējis.